Re, viss ēters ir te! Bet vēl pie aktualitātēm atpakaļ. Krievijas iebrukums Ukrainā radīs satraukumu iedzīvotājos par iespējamu radiācijas noplūdi no atomelektrostacijām. Lai gan satraukumam pat laban nav pamata, valstī un iedzīvotājiem vienmēr ir jābūt gataviem arī šādām situācijām. Latvijas universitātes zinātnieki izstrādājuši jauna veida pretindi, kas spētu cilvēkus pasargāt no radioaktīvā starojuma. Jaunā pretinde ir salīdzinoši lēta ražošanā un veidota no salīdzinoši vienkāršām un viegli pieejamām izejvielām. Pirmie tablešu prototipi ir gatavi un vairāk pastāstīs Uldis Birziņš. Radiācija ir visapkārt mums, lai kur mēs arī dotos un ko darītu. Tas ir tikai dabiski un par to nav jāsatraucas. Tomēr negadījums kāda atomelektrostacijā vai kodolieroču izmantošana radiācijas līmeni krietni palielina un šajā brīdī tas var kļūt pat ļoti kaitīgi cilvēku veselībai. Latvijas universitātē tiek izstrādāta jauna veida pretinde jeb antidots, kas spētu cilvēku veselību pasargāt no radioaktīvo mākoņu ietekmes. Jaunā pretinde ir salīdzinoši lēta ražošanā un veidot no tik vienkāršām izejvielām, ka to ar nelielām zināšanām iespējams pagatavot pat mājas apstākļos. Vislielāko postījumu tautai, armijai var izdarīt taisni radioaktīvais mākonis, ja nav pretindes. No Černobiļā uzreiz kritušajiem pāris mēnešu laikā augstākais 300 gāja bojā no cietā starojuma. Bet 10 gadu laikā 5000 bērnu saslimu ar vēzi. Tie ir oficiāli dati. Ar radioaktīvo mākoni tiek pārnēsāts vesels lērums cilvēkam kaitīgu vielu. Radioaktīvo vielu sadalīšanās ir ļoti ilgs process, tāpēc jau pašā sākumā nedrīkst pieļaut to uzkrāšanos cilvēku organismā. Mēs sastāvam no ļoti daudz ūdens. Apmēram 70% mūsu organismā ir ūdens. Tātad faktiski starojumam nokļūstot, organismā notiek šī ūdens radiolīze, sadalīšanās ilg. Ja? Tātad mainās vides pH, rodas brīvie radikāļi, kas traucē DNS, RNS darbību, lūk, notiek šo ķīmisko saišu stelšanās, un tas viss traucē mūsu organismu normālu darbību. Tieši tāpēc pēc radiācijas noplūdes nepieciešams lietot pretindi, kas ļauj mākoņi esošos radionuklīdus izvadīt ārā no cilvēka organisma. Ir šie te pasaulē pieejami, šie te antidoti, kas ir paredzēti tikai cēzijam un talijam. Mūsu šis te mērķis tomēr būtu izstrādāt kaut ko, kas būtu plašāk. Latvijas universitātē tiek radīta pretinde, kas spēj organismā piesaistīt maksimāli daudz dažādas radionuklīdes, kas rodas pēc kodola incidentiem, tajā skaitā jodu, cēziju, stronciju, kobaltu, rubīdiju un vēl citus izotopus. Mūsu tabletes sastāvies no komponentiem, kas nav indīgas, sliktās radioaktīvās vielas, uzsūcās un tiek izvadītas no organisma. Gatava tableta mums ir šobrīd. Prototips ir gatavs. Klīniskie pētījumi ir jau ieplānoti. Latvijā radītās jaunās pretindes tiek veidotas tā, lai tās būtu salīdzinoši lēti un ērti ieviest arī ražošanā. Dārgam tev nav jābūt. Beigās, kad izstrādā šādas metodas, pielāgo jau tādas metodas, kas ir visoptimālākās un ātri var realizēt. Tomēr paies vēl kāds laiks, līdz visi pētījumi tiks apstiprināti klīniskajos izmēģinājumos un jaunā veida tabletes būs pieejamas aptieku plauktos. Uldis Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.